Tā, 21. Decembris. Es pārtaisīju sistēmu. Pārtaisīju sistēmu. Noņēmu krānus, noņēmu nost, jo viņiem ir tas cormiņš ļoti, ļoti maziņš ir. Ļoti, ļoti maziņš. Un kaut kādu, nu tur, ja nemaldos, kaut kādu tur 6 mm, jā, diametrā, 6-8 mm diametrā. Ļoti maziņš. Un te ir vienkārši 15, tas ir, var teikt, 4 mazāks cormiņš, jā. Un man retos sasila tik silts, un tas, principā, bija augsts. Principā bija augsts. Ļoti maz silts retors. Tā kā gaidāms augsts laiks. Un es par to bišķi uztraucos. Bet variants, ka šodien, kas notika, vispār retors bija augsts. Un es nevarēju saprast, kas pa lietu. Beigās izrādās, es jau vienreiz atgaisoju. Beigās izrādās atgaisotājs ir saplīsts. Atgaisotājs ir saplīsts, tad ceru atgaisotāju. Atpakaļ vēl gaisa iekšā. Mums ir mājai, 400 mājai. Lejā ir siltummainis, un tā kā kaut laikam pa apkura pa naktīm atslēdz, ļoti strauji mainās, spīdnieks ļoti stipri mainās, un sūdz gaisa iekšā, vai arī lejā, kādā ratorā sūdz gaisa iekšā, un visas gaisas nāk iekšā. Man pilni var teikt, man bija tukša ratorša, es teiktu, ļoti maz ūdens izlija ārā. Un teikt, tas mazais spainīts varētu būt. Pietrūkst, tur divi spainīši tādi iekšā jābūt. Es ir pieliku šitāt krāni pieliku, lai viegli viņš izrādīja tāds smuks krāns, diezgan lēts, 80, jā. Un pavērs uz leju, lai vienkāršāk viegli notecināt. Un es vēl uzlikšu propvirsu, drošīs pēc gumiju. Un tagad ir pēc kāds pagriežs, lai ūdens netek. Tā, krāna man tur ir. Krāna iegriež līdz galam. Atgriežam līdz galam. Un krāna arī ir šeit. Īstumā sistēma ir diezgan veca, eku retors. Viss, te tāda retora. Tagad redzēsim, pēc pāris stundām pasīsimies. Pūkstens ir 6. Es pastiešos kādos 9, 10, pastiešos, kā man te viss tas notiekās. Kā tas viss notiekās. Vat tā.